Visi raidījumā minētie notikumi un nosauktās personas ir izdomātas un jebkādas sakritības ir nejaušas, kā arī raidījumā atskaņotās dziesmas patiesībā nemaz neeksistē. Ezi, sveiks! Prieks tevi redzēt ir! Sveiki! Nu, sāsti! Vai esi tagad ko jaunu dzirdējis, vai runās par kaut ko tādu, ko visi jau sen zin, bet nav zinājuši tās kaut kādas detaļas, vai nu... Ko? Es šodien runās par jau zinām mākslinieku, tāds sūdīgs mākslinieks. Citi viņi zin pēc viņa slavnākās grupas, Titanics, bet man ir daži ieraksti no veciem laikiem, un es šodien gribētu parunāt par Sandi Kiopu un viņa agrīnajiem gadiem. Viņš mūzikā ienāca tālajā trūks 1912. Gadā, viens no viņa pirmajiem koncertiem bija pilnībā neizpārdots. Vai bija arī papildu koncerti? Bija papildu koncerti, kuri tikpat veiksmīgi? Arī visi tikpat veiksmīgi tika pilnībā neizpārdoti. Tātad jūs varat apmēram staudīties priekšā, cik ļoti slikts ir šis mākslinieks. Varbūt pirms es ar saviem priekšstatiem jūs samaitāju. Noklausīsimies kādu. Zin ko? Dziesim. Es nezinu. Pagaidām izklausās tīri normāli. Jā, bet tāpēc tas ir sintezātors. Tā kā viņš sāks dziedāt, tad sapratīs, ka ir baigā sūdā. Ir pagaidām, no normāli. Tu esi vienīgā, sen meklētā, kas manai sirdī pietrūcis visē. Tik ilgi gaidīju. Es tur cirdēju čubalu ar bēlzus. Zinot, vai eksistētu. Tik ilgi gaidīju, pār tevi domāju, man nezinu, vai eksistētu. Ļoti svarīgi nianses ir tā, ka šajā konkrētajā, kas ir tā, šis ir dzīvais ieraksts. Un šajā viesītas koncertā pabija arī es, mūzikas apskatnieks Ezis. Un es novēroju tādu lietu, ka viņam pie josas bija pages. Ai. Tātad, ārkārtīgi, atsimies ļoti aizņemts mākslinieks. Viņš varbūt ir ķirurgs. Sarams, ka nē. Jo, ar sādu domāsam, ķirurgs varētu cilvēks tikai sakropļot. Šim māksliniekam ļoti raksturīgi ir tāds īpašs tēmars, ko profesionāļi sauc par Martilē. Trīķos balss, kuru šis mākslinieks, kretīns ir mēģinājis nostādīt, bet izstāvās, ka ir iestādījis nepareizajā dobē. Klausīsimies tālāk. Būsim godi, izklausās tīri neko. Nu, tev nav taisnībā. Bet, vai man ir pamatots jautājums, es domāju, klausoties U-burtus, vai viņš ir latvijas, vai tas nav gadījumā kāds vācu mākslinieks? Jā, tas viņam nav vācu izcelsmes, viņš ir īslams latvijas no laukiem, bet ļoti tipiski uz U-burtiem uzlietot
umlautus. Klausīsimies pēc spēli. Skiops! Paldies! Lūzu! Šis ir... Lūģu parks! Neliels ieskats Sandi Kiopa daļradē! Ja es nemaldos, šajā koncertā Sandis Kiops bija skatums divatā. Viņš un sintezātors. Abi divi ļoti piesīgi. Šie ir kaut kādi retie ieraksti droši. Ja viņi publiski kaut kur pieejami arī... Publiskā telpā šie ieraksti ir atrodami, es tikai nezinu, kam viņi varētu īsti interesēt. Nē, man es vienkārši tīri tā, tikai... nu, es kolekcionēju lietas, es vienkārši domāju par to. Nu, ja, tagad tas, ja tagad tas nemaksā ne sūda, tad cik ne sūda viņš maksās pēc, nezinu, 20 gadiem? Es domāju, tas ir, šāda mūzika ir nenovērtējama, jo tik neliels naudas summas nav pasaulē. Līdz ar to ir ļoti grūti novērtēt šādu ieguldījumu. Nu, tad gaidīsim inflāciju. Gaidīsim un sagaidīsim vēl vienu dziesmu no Sandi Kiopa, kurai nosaukumu es nezinu! Pieklājīgi! Jā, bet trīs nebūs atkal. Ceros dienu, laimīgu nevienu, laikam jābūs pasaulēs, nav man bija... Sandis Kiops par grupu Titaniks stāsta tā. Grupas nosaukums radies Trūks 999. Gadā, tad mēs esam izcēlēties. Ja viņš savus mūzikas gaidus ir uzsās 1912. Gadā, tad ir apredējis 87 gadi un ir radusies grupa Titaniks. Pirmais albums šajā gadā iznāk. Vēl viņš stāsta par grupas nosaukumu rašanos. Tā kā dažas gadus atpakaļ bija iznākus kino lenta Titaniks, tad arī tās iespaidā radās šis grupas nosaukums. Un te ir ļoti interesanti. Ja Sandim Kiopam tātad. Kāds jautā, Titaniks taču noslīka. Sands atbild, jā, manas dziesmas arī noslīka, bet cilvēku sirdīs un vēstulēs. Man sāpēs, izsākumos lāpēs, nav kam savas bēdas teikt, nav pie kā man aiziet. Vispriekš manis ir jau slēgts, loks uz laimi aizvēts. Nav kam savas sāpes teikt, nav pie kā man aiziet. Vispriekš manis ir jau slēgts, loks uz laimi aizvēts. Dzīves eršķi asākjo, laika oļi cietjo, dzēļu... Pagal, es laikam, ka pietika. Varbūt slēdz šito ārā, es nezinu. Man ir tā, es teiktu tā, ja nevaldos Titanikam, nu tam, kas kuģis, tas, kurš noslīk, tam pagājušajā gadā palika kaut kā, vai šogad, vai pagājušajā gadā, tieši apaļ 100 gadu kopš viņš, nu noslīk. 100! Nu, izsaku milzīgu nožēlu, ka tomēr... Ka Sandis Kiops nebija uz klāja. Paldies, tas bija Sandis Kiops un mūzikas apsinieks Ezijs! Lūd!
Jāņu parks. Nē, paņem foršais muzārs, kā zika, tas muzārs, nu, ko es teicu klausos, bija kādreiz Latvijā tāda radiostacija 101. Es dzirdēju tādu. Ā, tie, kas tur visi šitie? Ot pat laban, ot tagad, tieši tagad, tā radiostacija vislabākā. Ja, neviens nejāks. Neviens nemūt, brīni, okay, tas viens džeks, un tas, kurš runā gan drīz, nu, viņš atkārto tikpat bieži vārdus un frāzes, kā gan drīz, kā Samēvis. Tas agresijā, jā, tas jau nu riktīgi deva pa buņģām. Nu, tas šitas te ir, nu. Bet mēs jau laikam par saviem konkurentiem neko slikt nedrīkstam teikt, visi idiotā ar viens. Viņi visi stulbeņi, bet tas jau nav svarīgāk, to mēs neteiksim taču galu galā ēterā. Bet tas, kā Grēviņš jau tagad, kā saka, šitam visam Luņu parkam ir galvenais producents un idejas vispār iniciators. Viņš ir programmu direktors, viņš te visu kārto. Tas jau gan ir labi, labs tāds guvums mums ir. Grēviņš? Jā, Toms Grēviņš. Tas, kurš aizgat, ko izmet ārā no 101. Tas. Viņš tagad atnāca pie mums. Nu jā, nu. Tas ir tas nu, puika. Tas puika. Un viņš man tagad mācīs, kā man dzīvot? Nu. Boži, ka viņš man arī zem dibanu slausīs, ko? Nu, cerams. Es, nu zini, nu zini. Tad es nolieku savas tiesības, jā? Man, mandātu. Es vairāk šitien ēterā nenākušu, ja, viņš man jau un točinu, viņš jau vienu radio, divus radio uz grunti nolaidis. Viņš ir 101 nolaidis uz grunti. 101 radio viņš ir nolaidis uz grunti. Ar savu nemākulību. Jā, ar savu mūdēšanu un liek kaut kādu mūziku, kas nevienam nav vajadzīga. Labi, okei, okay, varbūt Kiops nav tas labākais, bet mēs taču viņu klausāmies nekāda ar vaina. Baudu. Nekāda vaina. Ar baudu. Nu, vismaz kaut kādu emociju viņš mūs... Mēs gūstam emociju. A, tur vienkārši neitrālajā, nepārtraukti gāzē neitrālajā. Saprot, nu, tas ir, nu, degviela iet šķīst. Nav brīnums, ka sāk piķis trūkt.